Lai Dievs svētī cienījamie radioklausītāji un skatītāji, Dieva žēlstības diena un jauns gads. Varam būt kopā raidījumā. Jūs redzat pēc 7 dienām. Jāsaka, es zinu, kad jūs gaidījāt, ka būs raidījums pagājušā gada nogalē, bet es nolēmu, ka dot tādu pauzi, jo tik ļoti sakāpināts šis jautājums man personīgi. Un es domāju, arī daudziem no jums, to es redzu pēc jūsu atsaukšaniem, arī pēc jūsu telefonu zvaniem un vēstulēm, ir šis satraukums, kas ir noticis ar jauno tulkojumu, kas ir noticis ar Dievu vārdu. Un šodien esmu aicinājis studijā Jurdu Veiko, lai mazliet pievērstos tādam pavisam vienkāršam jautājumam. To, ko jau es arī minēju pirmajā savā raidījumā 19. decembrī. Es visu mūžu esmu lasījis Dievu vārdu. Un ļoti labi arī atceros tos brīžus, kad esmu rakstījis kādā vēstulē, jeb kādā apkārtrakstā, jeb aicinājumā. Piemēram, rakstījis Dieva dēls, jeb Dieva svētais gars, jeb svētais gars. Un, ziniet, tā ātri rakstot pašam, uzrakst svētais gars ar mazo burtu. Vienalga vai svētais vai gars ar mazo burtu. Iekšēji man, kā es tā nepadomāju, veikli nosvītoju visu un izlaboju. Jā, es tā esmu audzis, es esmu tā sapratis, kad tad, ja raksta ar lielo burtu, tad es parādu cieņu. Un Dieva vārdā, Dieva dēls, es nevarētu iedomāties rakstīt ar mazo burtu dēls. Vēl jau vairāk, ka Dieva dēls un Dieva dēli arī ir minēti Dieva vārdā, un tad ir pavisam grūti saprast. Liekas, ka tāda vienkārša lieta, bet man viņa nav vienkārša. Man absolūti nav vienkārša. Es tagad negribu runāt par teoloģiskām lietām. Es negribu runāt par, pat varbūt arī, kā tas ir citos tulkojumos, un citos tulkojumos arī citās valodās, kā ir tulkots. Arī varbūt ir kaut kas mainīts, un es par to negribu runāt. Es gribu vienkārši runāt par to, vai man Dieva vārdu šodien, šajā jaunajā pārstrādātajā versijā, vai man viņu ir vieglāk uztvert? Es saku kategoriski nē. Man viņu ir daudz smagāk uztvert. Nedēļ tā, ka tikai tur Dieva dēls ir rakstīts ar mazo burtu, bet kur ir tik ļoti daudz situācijas, kur it kā pat nevaram saprast viņš, un tad vēl Dievs ar lielo burtu un dēls ar mazo burtu. Tā īsi sakot, Dieva vārds šajā jaunajā izdevumā, manuprāt, ir kļuvis neskaidrāks. Kur Dieva vārdam būtu jābūt pilnīgi skaidram, viennozīmīgi saprotamam. Es redzu, viņš ir padarīts neskaidrāks. Es nerunāju par teikumu uzbūvu, kas ir laba jaunajos tulkojumos, gan 12. gadā, gan arī šajā 24. gadā.
gan es nerunāšu arī šajā reizē, es nevēlos runāt par kādiem iztrūkstošiem pantiem, kuri vienkārši tā nav noteikti daudz, pat 12. gada izdevumā nav pamanījuši, ka jūs lasat, kad 10. pantu jūs lasat, pēc tam lasat tālāk, un 11. nav, un 12. ir, un tad tur kaut kur maliņā tāds maz zvaigznīti ir, un labi, par to arī nerunāsim. Bet šeit vienkārši vienkārši Dieva bērni, kas vēlās lasīt Dieva vārdu, saprast, sekot tam. Un ar šo bijību, kungs, tu esi kungu kungs un ķēniņu ķēniņš. Labi, jau 12. gadā jau noņēmām nost tas kungs. Es esmu tas. Tas tiek viss jau noņemts nost. Tagad ir palicis tikai kungu kungs, jeb tagad ir palicis Dieva dēls. Un Dieva dēls ar mazo burtu. Tāpēc es ļoti lūdzu, Juri, tevi palīdz lūdzu saprast un palīdz, vai patiešām man ir pēc 70 gadiem, labi 60 gadiem, es esmu iesīkstējis un pieķēries pie vecā. Es neesmu pieķēries pie glika tulkojuma, absolūti ne. Es lasu angļu valodā tulkojumu, es lasu krievu valodā tulkojumu. Bet vai man tiešām ir jāpārslēdz mana domāšana un jāsāk rakstīt ar mazo burtu? Tā ir, manuprāt, tā ir vienkārši mana attieksme pret to kungu. Es tā izskaidroju. Lūdzu, Jūra. Jā, tu neesi gluži vientuļš tajā savā dievbijīgajā attieksmē, kāda tev ir jāaudzināta no bērnības un attieksme pret Bībeli, pret Dieva vārdu vispār. Tu neesi vientuļš. Es nesen lasīju vienu R.C. Sproul grāmatu par Dieva svētumu. Un viņš ļoti uzsvēra šo rakstu vietu, kas ir Jesajas grāmatā 6.1-3. Man liekas, mēs viņu varētu arī vēlreiz nolasīt. Tanī gadā, kad nomira ķēniņš Usies, redzēja to kungu sēžam uz augsta cēla troņa, un viņa tēra papakšmalu piepildīja svētnīcu. Serafi lidinājās pār viņu. Tiem bija katram 6 spārni, ar 2 serafs apsedz savu vaigu, ar 2 savas kājas, un ar 2 viņš lidoja. Tie nemitīgi sauc cits aiz citu šos vārdus. Svēts, svēts, svēts ir tas kungs, Cebaots. Visa zeme ir pilna viņa godības. Varētu lasīt tālāk, pagaidām nē. Varētu vēlreiz pateikt raksturvietu. Pravieša Jesajas grāmata 6. nodaļa 1-3. Pagaidām. Paldies. Un šī ir tā slavenā, īpaši slavenā vieta, kur ir trīskārt svētais Jahve Cebaots, jeb visu valdību, visu karaspēku pavēlnieks. Un vienkārši sakot, Dieva vārds, šoreiz par personu vārdu runājot, ja? Tad arī par rakstīto vārdu mēs varēsim runāt tālāk, bet viņa personu vārds, jo no viņa personu vārda jau viss tālākais ir atvasināts un viss tiek saprast, kas tā pa personu tāda ir, kas ir likus praviešiem rakstīt, kas ir sūtījusi savu garu apustuļiem un kā ir tapus Bībele. Tas ir viens neiedomājams, neaprakstām, neizsakāms svēts Dievs. Un viņa personu vārds ir
ir vecā derībā, tas ir viņa derības vārds Jāvē, bet to mēdz saukt arī par svēto tetragrammu. Tad tā sastāv no 4 līdzskaņiem. Jahve, un viņa ir ebreju apziņā pirmkārt tik svēts vārds, ka viņu nemaz neizrunā. Un, protams, tā zinātniski vērtē, ka viņš skan apmēram šādi, Jahve. Bet līdz galām tas arī nav skaidrs, tas ir tāds noslēpumains vārds, ko Dievs pats ir Mūzum devis pie degošā krūma. Te kur tās kājas bija patiesi jānovelk, tas zandals bija jānovelk, kur tik tiešām tā zeme bija svēta, tāpēc, ka kunga klātnība tur bija. Lūk, un tas ir viņš, Bībeles dievs, pašas Bībeles dievs, tas nav vienkārši viens no dokumentiem, viens no reliģiskiem tekstiem daudziem, kuri ir visādi pasaulē, un tad mēs tur viņus tulkosim un ņemsimies ap viņiem. Nē, tas ir pirmkārt šis neizsakām svētais. Jo 3 reizes pēc kārtas teikts svēts, kadošs. Tas ir Bībeles valodā. Tātad mēs šodien savādāk izsakām lietas, bet Bībeles valodā tas ir tā, kad ir vairāk reizes atkārtos, 2 reizes. Amen, es tev saku. Ja? Patiesi es tev saku. Tad šeit ir 3 reizes, vai ne, pateikts neiedomājams svēts. Es skatos 27. gada tulkojumu. 3. pants skan tā, un tie sauca svēts, pulku kungs, visa zeme pilna viņa godības. Nu jā, pulku kungs, jā, tas ir tāds, tā viņi ir iztulkojuši to. Tas, starp citu, arī 12. gadā ir jau pārgāju uz pulku kungu. Jā, daži atstāja viņu netulkot, Cebauts raksta, jā, šeit 65. gada rediģētais man ir ar Cebauts. Jā. Bet patiesībā tas nozīmē visi karaspēki. Viņš ir valdnieks par visiem eņģeļiem, par savus tautus karavīriem visiem, kas ir ierindā. Ja? Tas ir viens absolūts valdnieks. Tad viņš arī valda arī pat pār visiem ļaunajiem gariem. Jā. Viņam nav nekādu pretinieku, viņam nav nekas, kas varētu izvirzīt sev viņam līdzvērtīgi esam. Lūk. Un man patīk, ka Sprols savā grāmatā raksta, ka tā ir sena dievbijīga tradīcija, bet ļoti patiesa un pareizi, ja, ka šo pārsvēto vārdu, personu vārdu, šo pārsvētu, neizsakām svēto, visur Bībelē, visur, visās vietās, konsekventi, kur vien viņš parādās, raksta ar nevis vienkārši ar lielo burtu, bet ar akronīmiem. Tātad kungs, vai ne? 1. ir lielo, 2. ar lielo, 3., 4. ar lielo. Tātad kungs, viss ar lielo burtu, visi burti ir ar lielo. Faktiski ar kapitālu, kā tagad mums saka. Jeb svešvārdā akronīms. Tādā veidā, es saku, modernisms iet savu gaitu, bet šīs ir lietas, kuras, kā var neizrādīt cieņu vienam neizsakām svētam Dievam un nekādīgi neparādīt to savā attieksmē. Ja pat, es tev cienu, tu esi 6 gadu par mani vecāks, es tev cienu, man nenāk prātā neko necienīgi, nedz izrādīt, nedz izpaust, vai ne. Tad, pat cik vairāk, pār visām cilvēku autoritātēm, pār visām, absolūti visām, kādas ir Dievs, kur priekšā mēs parādām respektu visādos veidos, kaut vai, ka mēs ceļos krītam,
kaut vai ne, kā mēs rakstam ar akronīmu visu šo vārdu. Un tad otrais vārds, kas ir, redzīja to svēto tetragrammu, JHVH, principā viņu neizrunā, viņš ir kodēts Bībelē, Mazurēta tekstā, kā lai to pasaka, pārrakstīts ar patskaņiem, kas nāk no citu vārdu, no Adonai. Un tāpēc tas sanāk tas Jehova. Tikai tur sanāk, Jehova nekādā ziņā nav viņa vārds, bet viņš ir pārrakstīts ar šiem patskaņiem, ar Adonai. Tātad kungs, tātad Jāvē ir kungs ar visiem lielajiem burtiem, un tad tas kungs vai ne, tas otrais kungs ir ar lielo sākumu burtu. Un tā visur konsekventi ievērot tā paradigma, jā, visur. Karaļa Artūra Bībelē. King James, jā. Jā, King James. Piedošana ne Artūra, bet Karaļa Jēkaba Bībelē. Un es skatījos intereses pēc. Mums ir arī, ko radio ir gatavs kādiem konkursniekiem iedot, ir tas sauktais ERV amerikāņu arī izdevums, Easy Read Version. Ja? Tātad viegli lasāmā Bībele. Un te ir labs viens piemērs, ko es gribētu pieminēt, ka nevienmēr viegli lasāmā Bībele uzreiz slikta Bībele ir. Un viņa var būt tulkot pēc koncepcijas, dinamiskais ekvivalents, viss tā kā ar karotu mutē tiek ieliets un tā, burtiski izrakstīts, viss ielikts, bet jēgā nekas nemainās, viss ir štokos. Un cieņā. Un tad es paskatījos speciāli, kā šie ir darījuši, jā, jo tā tomēr ir izrīdo, ne? Jā, jau vienkārši, un tad ņemsim visu vienkārši. Nē, viņi ir atkārtojuši šo pašu godbības paradigmu, visur cauri ieturējuši, jā. Kungs, tas nozīmē Jahvē, vai ne, ir vienmēr kungs, vai ne, ar akronīmu rakstīts, un tad, kad ir Adonai lietots, kad ir parastais kungs, vai ne, Jāvē kungs, Jāvē Adonai, vai ne, tad ir vienkārši ar lielo sākumu burtu. Un tas man ļoti, ļoti patīk, ka nav visiem tulkojumiem jābūt konkordantiem, tā sauktiem, ja, kad vārds pa vārdam tā un cik vien precīzi var, tieši viss ir tā kā bez maz vai oriģinālā. Šodienas cilvēkam tik tiešām kādreiz jānāk pretīm un jāpalīdz viņam dot tādu kā vieglāku versiju. Bet nekad tas nenozīmē dievbijības zudumu. Tas nekad nenozīmē izkropļot vārdu. Nekad nesajaukt jēgu, visur parādīt, kur tik viņš ir viņš, un cits viņš ir viņš, un nevis tur dēls tā, dēls šitā, un gars tā, gars savādāk, un tu īsti nezini, vai tas ir gars, vai tas ir vējš, vai kas ir. Viss saputrots, salaists tādā vienā lielā putras katlā. Jā. Un te jau tiešām turpinājums ir šai Jesajas rakstu vietai par ko? Labi, Dieva svētuma atklāsme šeit ir dota. Bet kāds ir rezultāts? Nekavējoši mēs redzam 5. pantā, kā izsaucās svētais labais pravietis, kā mēs teiktu, Jesai, kurš ir izredzēts pravietis. Viņš saka, bēdas man, jo es esmu nāvei lemts. Es esmu cilvēks ar nešķīstām lūpām un dzīvoju tautas vidū, kam nešķīstas lūpas. Bet tagad es redzēju ar savām acīm ķēniņu to kungu, Jāvē Cebaotu. Un tad tālāk sekoja,
ka serafs pielidoja viņam klāt ar kvēlojošu ogli no altāra. Un viņš aizskāra viņa lūpas un teica, redz, tā aizskarot tavas lūpas, tavs noziegums ir deldēts un tavu grēku piedod. Kas mums tik radikāli trūkst šodienas laikā, gan personīgi, gan kolektīvi Dieva svētumu atklāsmi. Jā. Un atkal salīdzinoši šo 5. pantu. 65. gada tulkojumā mēs lasām, tad es izsaucos, bēdas man, jo es esmu nāvei lemts. Es esmu cilvēks ar nešķīstām lūpām un dzīvoju tautas vidū, kam nešķīstas lūpas. Un tagad es redzēju ar savām acīm ķēniņu, to kungu Cebaotu. Un lasīšu tagad 27. gada izdevumu. Un es teicu, vai man pagalam es, jo man nešķīstas lūpas, un mītu tautā, kam nešķīstas lūpas, bet manas acis skatījušas ķēniņu, pulku kungu. Viss. Viss. Es gribētu lūgt, ka lūdzu, ja varētu pārslēgt, kad es varu pieslēgties pie ekrāna, un tad arī visi radioklausītāji varēs redzēt tieši šo te sadalījumu un tīri tehniski. Jo tas ir pārsteidzoši. Tas ir vienkārši pārsteidzoši. Jā, paldies, tūlīt mēs pārslēgsim to. Un jūs redzēsiet šo jā, kamēr es pārslēgšu, lūdzu, Jūri, tu vari sacīt. Jā, tā ir tā lielākā problēma, kas ir pati, es domāju, būtiskākā visu šo tulkojumu sakarā. Jo var jau daudz ko atrast un norādīt, un tomēr lietas būtība, kas aizstāv visu stāv, ir Dieva zaudēšana un Dieva svētuma atklāsme ir iztrūkusi pilnībā. Jo tālāk, jo vairāk un vairāk tas ir izdzēsts ne tikai skaidrs no pasaulīgo cilvēku apziņām, bet arī no ticīgo. Daudz ko runā, dažādas tēmas tiek iztirzātas kristietībām, bet šī tēma ir atstāta. Kā tas atsaucās, tas nekavējoties atsaucās arī uz visiem citiem jautājumiem. Ja? Kā mēs pazaudējam Dievu no savas apziņas, Dieva svētumu īpaši. Mums nav trīcēšana un drebēšana arī viņa vārda priekšā, viņa svētā vārda priekšā. Tad ļoti tāda liberāla attieksme, un mēs varam ieņemt un to mainīt, vai citu izmest, vai pielikt kaut ko klāt. Ja, tas tad viss būs gluži normāli. Tāpēc es gribētu pieteikt vēl vienu tādu pamatu jautājumu, kas stāv, manuprāt, aiz visu šīs problemātikas par tulkojumiem. Tas ir sekulārisms. Un es paskaidrošu, kādā veidā tas ir beigās arī kādā sakarā tas stāv ar tulkojumiem, šiem rediģētajiem vai pārstrādātajiem tulkojumiem. Tad ir tāds latīņu vārds kā
sekulum. Sekulum, kas nozīmē laiks, vai šis laikmets, vai šī pasaule. Un, kad mēs sakām vārdu sekulārisms, tad mēs pat norādām uz netieši uz kaut kādu uzskatu sistēmu, pat uz filozofiju, mācību. Un lūk, šis sekulārisms, ko viņš vēlās panākt un kāpēc mums par viņu šodien būtu jārunā. Tātad sekulārisms vēlas panākt cilvēka atsvešināšanu, jeb emancipāciju no visa dievišķā, no tā, kas ir saistīts ar viņa vārdu, ar viņa vērtībām. Ja? Un, lūk, tu jau esi atvērs, tad es turpināšu vēlāk, bet tu pasaki, kas tev bija padomā. Nē, turpināsim, jo es šeit tagad atvēru, un kad mūsu skatītāji un klausītāji arī var redzēt. Kreisajā pusē ir 2024. gadā, kur es lasīju tieši 6. pants, tad pielidoja 5. pants. Un es teicu, vai man, un labajā pusē ir, tad es izsaucos, bēdas mani, jo es esmu nāvei lemts. Jā, var salīdzināt un paskatīties, kā šis risinājums ir veikts jaunajā pārstrādātā versijā. Bet, paturpinot šo domu, 2 svešvārdiem. Ir kādreiz jāsaka tie svešvārdi, bet pēc tam jāpaskaidro. Tad ir 2 tādi svarīgi svešvārdi šai sakarā visā. Tas ir sekulum, latīņu vārds, sekulārs, iekavās pasaulīgs. Un otrs vārds ir emancipācija, ko kādreiz padomu laikā ārkārtīgi mīlēja, un sievietes emancipācija un tā tālāk, tad atbrīvošana būtībā. Bet šie 2 vārdi kopā sadar tādā nozīmē, ka mēs vēlamies sekularizēt visu, ko vien iespējams. Tas nozīmē atbrīvot no dievišķā satura, no dievišķās autoritātes, kas stāv pāri visam. Un relativēt, tad padarīt līdzvērtīgi visu. Es aiziešu līdz tulkojumam arī, bet pa priekšu sapratīsim to parādību. Tātad sekulārisms nozīmē atbrīvot visu, ko vien var no dievišķā satura. Ņemsim laiku. Ja laiku atraisa, jeb atbrīvo no radīšanas stāsta, no Genesis 1, tad mums rezultātā sanāk pasaulīgā vēsture, kurai nav nejēdzīgs sākums, nejēdzīgs beigas, vienkārši viss iet kaut kādā brīžiem absurdā gaitā, kaut kur tā kā attīstās, kaut kur iet, kaut ko progresē, bet mēs nezinām, no kurienes viss ir nācis, kurp virzās un uz kādu mērķi tas iet. Laiks sekularizēts. Ja mēs ņemam cilvēku, tāpatās atraisīsim, atbrīvosim cilvēku no visām, no tā, ka viņš ir Dieva radīts un ar mērķi, arī sanāks psiholoģija. Psiholoģija ir pilnīgi sekulāra zinātne, kur traktē uzvedību, emocijas un daudz ko, kas ir tur cilvēkā iekšā. Pilnīgā nošķirtībā no dievišķās jēgas. Ja. Tāpēc arī tas, ko viņi māca un saka, ir tik kādreiz pretrunīgs, ar Bībeli nesadarīgs. Tad lūk, kur ir šis tieši tas dievišķais pamatojums? Es gribētu teikt, psalmā, 2. psalmā mēs varam lasīt 1-6, ka zemes ķēniņi ceļas un valdnieki apvienojas pret to kungu un viņa svaidīto.
sarausim viņu važas, metīsim prom viņu saistekļus. Par ko te ir runa? Par to, ka faktiski šis vārds mums runā par tādu globālu raksturu sazvērestību. Sazvērās pasaules varenie, kādi tik tie nebūtu, dažādi vārdi un nosaukumi pasaules varenie, un viņu vēlēšanās ir kopējā vēlēšanās, viņi ir apvienojušies pret to kungu un viņa svaidīto. Man arī šeit raksta 12. un pat 65. gadā ar mazo burtu, vai ne? Viņa svaidītais ir ar mazo burtu. Redzams, kad spīd cauri visur kaut kāda dejēdzība. Vēlreiz pasaka raksturvietu. Tas ir 2. psalms, 2. pants. Tur valdnieki apvienojas pret to kungu. Labi ir, ka tas kungs ir ar noteikto definēto artikulu. Bet 2. psalms. 2. psalms, jā. 2. pants. Un vārds viņa šeit ir ar lielo, bet svaidītais ir ar mazo. Tad būtība jau šeit ir kā? Tas ir kristoloģisks psalms, kur ir runa par Dievu un par viņa dēlu, kur viņš liek par ķēniņu. Paskatīsimies 24. tulkojumu. Vesais tulkojums. Zemes ķēniņi ceļas un valdnieki apvienojas pret to kungu un viņa svaidīto. Un jaunajā ir sastājušies pasaules ķēniņi, vadoņi, sadavušies kopā pret kungu un viņa svaidīto. Nomauksim viņu jūgu un nometīsim viņu virves. It kā tur ir vārdi, kurus tā varētu tulkot, bet kā samudžinās. Tā jēga paliek neskaidrāk. Jo šodien es nezinu tādu vārdu nomauksim. Jūks vai ne, ko uzliek, varētu tā teikt, bet mums jau svarīgi ir jēgu labāk saprast, nevis viņu aptumšot. Un šeit ir tā jēga tāda, kad ir sazvērestība pret ko? Pret Jāvē, pret to kungu, nevis kādu kungu, viena no kungiem, vai ne, lielkungiem, bet to kungu un viņa ar lielo burtu svaidīto, tas ir Kristus, Vēsturiski varētu teikt Zalamans, bet tā kā tas psalms ir kristoloģiskais, tad mēs teiktu noteikti, vai ne, tā ir te pa Kristu runa. Un sarausim viņu važus, metīsim prom viņu saistekļus. Tātad sarausim, metīsim prom. Lūk, šī ir tā sazvērstība. Visas citas sazvērstības ir tīrais nieks, kādas tik mēs varētu pieminēt, vai ne, kur vīruss ir izplatījies un no kuras laboratorijas un kurā izstrādāts un no kuras ir palaists, vai ne, viss šīs te ir tīrais sniegs salīdzinot ar šo sazvērstību, kur iet vaļā. Viņa ļoti sena pret Dievu un pret viņa Kristu un ir vēlēšanās atbrīvoties no viņa varas, no viņa autoritātes, no patiesības, cik vien var, kur vien var kāpt ar kājām virsū, ar netīrām kājām un sašmucēt, sajaukt, saduļķot. Šis process... Piedod vēl vienu pantu. 7. pants izlasi, kāds viņš ir. Vienalga 65. gads. Es darīšu zinām. Tā tad man ir jāatrod. Psalms 2:7. Tūlīt. Tad man skan tā, es darīšu zināmu Dieva spriedumu, viņš uz mani sacīja, mans dēls, tu esi šodien, es tevi esmu dzemdinājis. Un tad paskatīsimies jaunajā versijā. Paudīšu kunga lēmumu. Viņš sacīja man,
tagad lūdzu, mīļie, mēģiniet saprast, kas ir viņš sacīja man. Tu esi mans dēls. Šodien es tevi dzemdināju. Jā, te neko nevar saprast. Ko jūs varat saprast? Kas kuram saka, viņš sacīja man, tu esi mans dēls, šodien es tevi dzemdināju. Viss ar maziem burtiem. Jā, tātad te ir Dievs, nav izdalīts skaidri, ka tā ir Dieva tiešā runa. Jā. Un arī dēls ir, tāpēc... Kur mans dēls tu esi. Jā. Es šodien tevi esmu dzemdinājis. Jā, tad pravietiski runa ir par Kristu šeit. Un tā tas ir jaunās derības gaismā, un tas ir pilnīgi neskaidrs tagad jaunajā pārstrādātā tulkojumā. Jā. Šī parādība, ka svētas lietas sāk pasaulīgot, viņa parādījās masīvā veidā ar apgaismības laikmetu sākot, tas ir 18. gadsimts. Neredzētos apmēros, tāds kā vilnis. Tas ir tā kā vesela revolūcija, kā atmest kristietību kā pagātnes paliekas. Tātad revolūcijas laiks, Franču revolūcijas laiks un Parīzes Dievmātes katedrālē ievieto saprāta dievietes statuju. Ar to sakot, zinātne, prāta argumenti stāv mums centrā. Tātad nekādas dieva atklāsmes, tur nekādas tāds svētums, kas varētu stāvēt aiz tā, jā, svēts, tāds vairāk nav. Mēs tā kā nodalām nost visu. Un apmēram ap to laiku, sākot 18., 19., 20. gadsimts, tas tikai pieaug vienā milzīgā mērā. Un faktiski, kur tas tiek attīstīts? Tas tiek attīstīts universitātēs, visas pasaules. Būtībā visas pasaules, vairāk vai mazāk. Jā, ir dažādas mazliet tās virzības, sākot no ļoti krasi liberālismu, beidzot līdz tādam vājākam, bet būtībā viena un tā pati parādība. Mums nav vairāk, vai ne, Bībele, vai viss šis mantojums, viņš tiek nodalīts no svētuma, no Dieva, un tiek traktēts kā teksts, ja, kuram mēs pievēršam uzmanību, ja, mēs drīkstam viņu tur pētīt, skatīties. Kā man viens pazīstams profesors teikts, kā beigtu zivi, uzliekot uz dēļa, un tad preparēt un griezt un tur izšķidāt. Jā, tāda attieksme pret Dievu vārdu. Un šis, ko mēs saucam par Dievu vārdu, tas ir šajās sekulārajās mācību iestādēs, pasaulīgajās. Protams, viņš saucās teoloģijas fakultātes, un kāds domā, ka tur ticību var iemantot, tur ticību var pazaudēt visdrīzāk. Bet tur māca zinātniski domāt, un tur māca, teiksim, šo tekstu skatīt paralēli ar budismu tekstiem, ar hinduismu tekstiem. To tad saucam, to mēs saucam par salīdzinošo reliģiju mācību. Un, respektīvi, viss ir relatīvs, viss ir skatāms kaut kādā tādā salīdzinājumā. Un lūk, tas, par ko mēs te sākumā runājām, lasījām no Jesajas grāmatas, nav jābrīnās. Tas ir pilnīgi izravēts ārā, izravēts pēc definīcijas, pēc būtības. Tas tad faktiski ir noticis pakāpeniski. Ar lēcieniem, jā, bet tad ar tādiem, lieliem viļņiem. Un tagad jau šis vilnis ir jau iegājis pat no modernisma postmodernismā, vēl trakākā fāzē. Jā. Citiem vārdiem sakot, tas krups ir tagad jau ielicis arī Latvijā. Tā sen jau. Un
Un šeit nebūtu jābrīnās, jo tiem cilvēkiem, kas to ir tulkojuši, ja, šie tulkotāji sauktie, ja, speciālisti, zinātnieki, asistenti, ja, kas viņi skaitās, viņi ir sekulāri cilvēki. Viņi drīkst būt sekulāri cilvēki. Drīkst būt. Pēc definīcijas, tāpēc, ka mēs nodalām visu svēto, tas ir tavā baznīcā. Tu tur ej, ja tu gribi to dzirdēt, ej tur kaut kur tur sēd tai solā. Bet šeit mēs domājam zinātniski, te mēs redzam, tāpēc nav nekāds brīnums, ka šis tulkojums, viņš ir sekulārs, viņš ir tātad nodalīts nost, nogriezts, kā saka, ar skalpeli vai ar žileti, nogriezts nost no svētuma atziņas, no izpratnes. Un kas pāri paliek kaut kāda filoloģija. Un par to filoloģiju mēs varam malties, cik vien mēs gribam. Un tur vārdus mainīt, un tur samainīt, un tā, ko tautai, ko tie grib, vai ne, paklausīsimies, tiem vajag liturģiju, labi, ieliksim kaut kā tā, vai ne, lai viņš tāds dzējiskāk skan. Bet tu saproti, es pat tevī klausoties saskatīju to baiso realitāti, kas ir tieši tagad brīvības laikā, pēdējos 30 gadus. Padomu laikā komunisti neuzdrošinājās ņemt Bībeli un rediģēt. Bija daži ateisti izlēcieni, vai ne, jautrās Bībeles jā, fenomeni. Tas ir savādāk, jā, bet tādu kapitālo variantu, ka, teiksim, tu zini, padomu laikos, Dievs vienmēr rakstīja ar mazo burtu. Tas ir. Un to pat tajos laikos šis režīms, bezdievīgais režīms, komunistiskais, sociāliskais, viņi neuzņēmās šo te, ka kur mēs rakstīsim ar mazo burtu. Mūsdienās brīvības laikā mēs mierīgi ejam un sekularizējam. Tu saproti, kas tā lielākā problēma ir? Tā problēma ir, ka sekularizē draudzes, sekularizē ganāmpulku un sekularizē arī ganus. Tas, ko es lasīju, ko no tām atsauksmēm varētu dzirdēt, kā traktēja šo fenomenu, kā tulkojuma redakcijas vadītājs, šīs te jaunās pārstrādātās redakcijas vadītājs ir bijis cilvēks ar, kā to nosaukt, sodomiešu dzīvesveidu, ar sodomiešu stilu, visu ar uzskatiem, kā tas ir. Un viņu atbildi ir apmēram tāda, vairāk vai mazāk. Saka, tas mums neinteresē. Mēs skatāmies tikai uz profesionālismu. Un šajā attieksmē vien jau mēs redzam, tas ir tīrākais sekulārisma fenomens, kas nāk no ganu puses, kas nāk no konfesiju puses. Tad šeit mēs pilnībā nošķiram vienu cilvēku dzīvesveidu vai divu cilvēku vismaz, kas šeit ir zināms. Absolūti nošķiram no svētuma, no dievišķās patiesības, kas tur pat ir rakstīta, tajā pat tulkojumā ir rakstīta dievišķā patiesība, svēta patiesība. Un varam pateikt, tā ir personīgā darīšana, kā viņš tur dzīvo vai ne, vai tas. Mēs, protams, to neatbalstam, bet mēs skatāmies uz profesionālismu. Tas ir viennozīmīgi šis pats sekulārs. Te ir nepieciešama grēka nožēla radikāli. Tā kā ar puņķiem un asarām un ar satriektību nāk Dievu priekšā, jo tā ir atkrišana, pilnīga atkrišana. Tad tepat varētu iebilst jautājumā par profesionālismu. Kāds var būt profesionālisms? Ja tulkotājs ar kleitu staigā riņķī un ar tīkliņa zeķēm un izsmēja vissvētāko sakramentu, jeb vissvētāko, dēļ kā mēs vispār esam Dieva bērni kļuvuši. Izsmēja Dieva dāvāto upuri.
Un tad tāds esot profesionāls, kurš varot mierīgi, ja, tā teikt, ņemt tos tekstus, viņus tur lipināt un grozīt un apgrozīt, tā kā kartupeli kaut kā, tā kā beigta zivi kaut kādu. Tas ir neiedomājami, neiespējami, ja, no paša vārda viedokļa, no paša ticības viedokļa, jo par profesionāli Bībele saka, viņa sauc to par profesionālu, kurš bīstās. Dieva bijība ir gudrības sākums. Jā. Un tas visu labi sajūt un saprot. Un te ir tas mans sašutums par to, ka labi, tur ir cilvēki ar šādu sodomisku dzīvesveidu un tādu. Bet kā ap viņiem valdē un lemšanas pozīcijā sēž visi tie, kas saprot šo problēmu, ka tā nedrīkstētu būt, bet viņi sēž tur kopā un tad tas nozīmē piekrīt. Tā ir, lūk, tas ir tas pats fenomens. Jā, mēs plus vēl klāt liekulība un tas arī viss ir vārdā rakstīts. Es teiktu, Jesajas 56, 10 līdz 11 ļoti labi šeit saskan ar to, kur ir teikts, visi viņu sargi ir akli bez izpratnes. Tie ir mēmi suņi, kas nemāk riet. Tie guļ un sapņo, tie mīl miegu. Bet viņi ir arī rīgi suņi, kas nav pieēdināmi. Tā pašā laikā viņi ir arī gani bez saprašanas un atziņas. Viņi visi raugās ik viens tikai uz savu ceļu un meklē tikai savu labumu. Jesajas 56. 10 līdz 11. Okay. Te ir skaidrs, kas tas ir pa fenomenu, kas tas ir kas tā pa situāciju, ka suns ir nevienmēr slikts vārds, arī sarga nozīmē. Jā, viņa uzdevums ir sargāt, ganāmpulkus, arī palīdzēt un riet. Tā ir viņu profesionālā īpašība, ka suns sargājot rei un ceļ troksni, ceļ trauksmi. Ir atkal, brāl, pasties to 10. pantu, Jā. ko tu lasīji. Visi viņu sargi ir akli, visi viņu sargi ir akli bez izpratnes. Un te jaunajā ir rakstīts, viņa sargi visi ir akli, tie neapjauš, visi tie ir mēmi suņi, tie nespēja riet, miegā murgo, snaudiens tiem mīž. Poetiski. Ļoti. Dzeiski ir iztulkojis. Tie ir suņi, kam kāra rīkle, 11. pantu. Tie nezina sāta, tie ir gani, kam sajēgas nav, katrs skrien savu ceļu, kārodams pašu labumu. Ejam, ņemam vīnu, pielējamies ar stipru dziru, rītdiena būs kā šodiena, pat krietni brangāka. Ko tur vispār var saprast? Neko. Jā, bet es vairāk par to garīgo jēgu šajā lietā, jo mēs ierunājamies par to līdzatbildību, kāda ir tiem sargiem, tiem ganiem, kas redz visu to, redz, kas tā pa situāciju. Kuri ir tie, kuri nodarbojās ar tulkošanu, ar svētā teksta tulkošanu, kur Mazoretu tekstā mēs zinām, ebreju attieksme bija tāda, katrs burts bija skaitīts. Viss bija precīzi, kā nu viena var, vai ne? Varbūt tošām viņi pārspīlēja kaut kur, bet tā godbības attieksme un ieguldījums šeit savukārt
tajā revizijas komisijā ir cilvēki, kas dzīvo absolūti nesaskanīgi ar to, ko svētais vārda devējs pats ir definējis kā negantību. Ja, ne? Piemēram, es te lasu 3. Mūzes grāmata 18.22. Ar vīru tev nebūs gulēt kopā, kā guļ ar sievu. Tā ir negantība. Un tad 2. pants, 20. nodaļā 13. Ja vīrs guļ kopā ar vīru, kā tikai mēdz gulēt ar sievu, tad tie abi ir izdarījuši negantību. Tiem ir mirtini jāmirst, un lai viņu asins paliek uz viņiem. Vēlreiz pasaka raksturu. Tātad 3. Mūzes grāmata, pirmais ir 18. nodaļa, 22, un tad ir 20. nodaļa, 13. Negantība. Tas ir ebreju vārds toevā, kas liecina ļoti skaidri, ka tā tiek lietots, kur ir par elkiem runa, par bērnu upurēšanu, jauktām laulībām. Un redz, te ir vēl viens piemērs. 22. Vecais tulkojums. Ar vīru tev nebūs gulēt. Un šis jēdziens tev nebūs jaunajos tulkojumos ir izņemts ārā. Ar vīru neguli. Tā mēdz gulēt. Ieteikums varbūt, vai ne? Jā. Tā ir preteklība. Jā. Bet lūk, tad kā var tulkot? Ja ir pašā tulkotāju brigādē cilvēki, kas rupji pārkāp šo rakstīto vārdu, un tad pārējie, kas to it kā neatbalsta savās draudzēs, bet šeit to mierīgi piever acis un saka, tā ir tur viņa darīšana. Tas ir vienkārši neiespējami. Ja? Tā ir baisa parādība mūsdienās. Un ja kāds saka, labi, tas ir vecā derībā, Levītikus, tur ir bauslība, likums, tad paskatāmies mierīgi, ko jaunā derība saka. Jaunā derība romiešu 1:27 līdz 28 saka. Tāpat vīrieši atmesdam dabisko kopdzīvu ar sievieti cits pret citu, iekaisuši savā iekārē, piekodam netiklību. Vīrietis ar vīrieti paši saņemdam sodu par savu maldīšanos. Un tad, tātad, kā viņi nav turējuši cieņā viņiem doto Dievu atziņu, Dievs sagandēs viņu prātu, ka viņi dara to, kas neklājas. Kur vēl skaidrāk var pateikt, kur vēl viennozīmīgāk var pateikt. Un 1. Korintiešu 6:9 līdz 11. Te ir runāts par tiem, kas neieies debesu valstībā, tie, kas praktizē šādas lietas, kā rakstīts, laulības pārkāpšana, bet tad arī malakisms, vai ne, malaki, un vīriešu piegulētāji. Ir tā divi vārdi, malakos un arsenakoitos, kas ir pirmais, vai ne, malaki ir tulkojams kā mīksts, ne, tas ir tas mīkstais saucamais pasīvais homoseksuālists, un otrais vārds ir aktīvais, arsenokoits, ja, tad vīriešu piegulētājs. Lūk, vecā un jaunā derība viennozīmīgi runā par šīm lietām, un tāpēc vēl vienreiz atgriežoties pie tā, kas tad ir sekulārisms, tā ir vienmēr un visur vēlēšanās nodalīt jebko no dievišķās jēgas, kas tas arī nebūtu. Jebko, laiku, cilvēku, pasauli, kāda viņa ir vēsture,
Viss nodalām, un beigās tad arī Bībeles tulkojums. Un tulkotāji arī ir nodalījušies no dievišķās jēgas. Tas nekas, ka Pēters saka pirmajā vēstulē, 1. nodaļā, topiet svēti, kā jūs zinat, viņš ir teicis, topiet svēti, kā es esmu svēts, tāpēc arī jums būs būt svētiem visā savā dzīvošanā. Un tagad pēkšņi parādās tāds fenomens, ka mēs varam smuki, filoloģiski it kā kaut ko tulkot, bet pilnīgā nošķirtībā no tā, ko pats teksts saka un ko viņš pēc būtības saka pašiem tulkotājiem. Tas ir neiespējami, tas ir nepieņemami tā vienkārši. Jā, es atvēru 1. korintiešiem 6. nodaļu un 10. pants. Ne zagļi, ne mantrauši, tas ir vecais tulkojums, ne dzērāji, ne zaimotāji, ne laupītāji neiemantos Dievu valstību. Jaunajā ir tulkots ne zagļi, ne alkatīgie, labi, ne dzērāji, labi, ne rupjība runātāji, nevis zaimotāji, bet rupjība runātāji. Tā ir atšķirība. Jā. Ir kaut tomēr atšķirība. Jā, tāpēc te ir jāpieņem kāds lēmums, un pirmkārt jau jāatgriežas no grēkiem. Tā ir liela negantība, kas ir notikusi. Pašā pieejā šim jautājumam jau. Jā, es ļoti ticu, ka tiks pieņems pareizs lēmums. Un vēlreiz, ko jau es esmu sacījis iepriekšējos raidījumos. Tas interesantākais, Juri, ka es tik daudz nenosodu, neesmu dusmīgs uz šiem cilvēkiem, kas ir Bībeles biedrībā. Jā, viņi dzīvo sodomisku dzīvesveidu. Man ir žēlums pret viņiem, es par viņiem lūdzu Dievu, kungs, palīdz viņiem atgriezties. Bet man ir nesaprotams tie daudzie no visām konfesijām, kas ir ap šo visu. Un savās draudzēs viņi saka, nē, mēs to nepieņemam. Bet tagad kopīgi izveidoja jaunu pārstrādātu izdevumu. Un tad ko? Tad ko viņiem vajadzētu darīt, tad pasaki šiem te, ja viņi būtu pareizi rīkojušies? Ko tiem konfesiju pārstāvjiem vajadzētu darīt? Viennozīmīgi, ja jūs, un es zinu, ko konfesiju pārstāvi neatbalsta šādu dzīvesveidu. Tādā gadījumā jūs nevarat sēdēt kopā tur Bībeles biedrībā. Visi iziet ārā un, labi, tad jūs esat savu pateikuši. Bet jūs sakat, nē, mēs nepiekrītam, tāpat laikā sēžam kopā un izdodam kur izdevumu, kas faktiski... Tad vajadzēja parādīt savu attieksmi un iesākumu skaidru. Paldies, mums vēl būs daudz par ko sacīt un runāt. Šī lieta ir ļoti nopietna. Tas nav tikai mans emociju uzplūds. Šī lieta ir ļoti nopietna. Un mēs nedrīkstam to tā atstāt, jo Juris, tu sacījis svētdien dievkalpojumu laikā. Jā, tā kunga eņģelis stāv ar atvērstu zobenu. Faktiski, lai aizstāvētu tā kunga vārdu, jo viņš ir šī gadījumā manā izpratnē viņš ir sakropļots. Viņš ir darījis neskaidrs. Un kunga eņģelis ir pacēlis jau vai zobenu, vai sērgu, vai kas. Un tas ir viens moments, kad viņš, bet šobrīd vēl nav noticis. Un šajā
posmā mums ir jāpieņem lēmums. Un mums ir jāparāda tas vienalga, vai mēs esam maisa drēbēs, vai mēs esam pelnos, vai mēs pasakam, mums ir jāapstādina šī izdevuma tirdzniecība, izplatība. Lai mēs beidzot saprastu, tad pagaidu, kas tad tur ir jāmaina un kas ir nepareizi mainīts. Bet šādā veidā turpināt vienkārši nedrīkst. Un ja tas tiek turpināts, tad, tas būs viens moments, un tas cirtiens nāks par latviešu tautu. Jā, ja es vēl drīkst ko piebilst, es jau esmu arī pats atmodināts, saņēmis tādu atmodas šāvienu gaisā vismaz, jo es pieķēru sev pie tā, ka manai sirdī arī tāds vienaldzības plīvurs kaut kur ir uzlicies. Pirms tu pacēli šo jautājumu, jo personīgi es esmu nodrošinājies ļoti labi. Man ir citas valodas, kuras es tikai vienu lasu, un latviešu valoda par cik tas ir kalpošanai kaut kur. Un tu pierodi pie tā, ka tev ir ok, ja? Tu tiec ar visu labi galā un pats personīgi. Bet tas man uzrunāja, ko tu teici. Bet vai es varēšu bērniem vai mazbērniem nopirkt vienu bībeles izdevumu un teikt, tas ir tavas dzīves ceļrādes un ņem un lasi to, vai es varēšu ar labu sirds, un tad es sapratu, es esmu aizsapņojies pats, es esmu sevi iegājis, un tāpēc es arī jūtos satriekts pie šīs situācijas, jā, kad ja mūsu tautai vairs nav neviens tāds izdevums, kur mēs varam, un pat tas 65. īsti nav zināms, vai tam maz būs licence priekš tālākiem izdevumiem. Ja būs, tad cik lielā skaitā. Tā ir diezgan traģiska situācija. Paldies, Juri, tev, mīļie radioklausītāji un skatītāji. Paldies jums. Paldies jums. Jā, mēs esam šodien šajā brīdī apstādinājuši ļoti daudz raidījumus. Tikai tāpēc, ka mums ir jāsaprot vispirms, kas ir noticis. Dieva žēlastības gads ir pagājis. Gada beigās mēs tikai sākām saprast, kas ir noticis. Jā, tas ir. Mēs nevaram turpināt ceļojumu, savu svētceļojumu, ērtā lainerī, kuģī, kruīz kuģī, kur skan kristīgais radio, kur skan visu konfesiju skaistās uzrunas un lai tikai būtu viss kopā un viss būtu skaisti. Šobrīd nē, mums ir jāatrisina steidzīgi šis jautājums un jāpieņem lēmums. Ja mēs to neizdarīsim, tad tas ir tas, ko es sacīju. Latviešu tautai šobrīd ir notikusi katastrofa. Es redzu, vēl ir īsts moments no šīs katastrofas iziet un remdinātu tā kunga dusmas. Ja mēs to spēsim izdarīt, es ceru, ka tas tiks izdarīts. Ja nē, tad mēs varam lasīt ļoti daudz piemērus, kā tas viss būs tālāk. Paldies, Juri, tev no sirds, lai Dievs bagātīgi svētī, mīļie radioklausītāji un skatītāji. Redzījums pēc 7 dienām, ja tas kungs atļaus, tad noteikti tiksimies un runāsim par šo brīnišķīgo Dievu vārdu. Un, tā ir tikai viens moments. Sekulārisms ir faktiski ielauzies, jeb ienācis nemanot draudzē un uzlicis šo plīvuru, ka viss ir skaisti. Un kur nu vēl pārējais, ko tu minēji, nākošie? Lai Dievs svētī. Visu labu.